Labdien, cienījamie skatītāji! Jūs skatāties raidījumu Globus, mani sauc Edviņš Šnore, un šodien raidījumā runāsim par Latvijas ārpolitiku 2014. Gadā. Mūsu sarunas viesis šodien ir Latvijas ārlietu ministrs Edgars Rinkevičs. Labdien! Labdien! Rinkevičs kungs, pa šo gadu aizvadīto ir notikušas ļoti būtisks izmaiņas Austrum Eiropā. Vai ārlietu ministrija varēja ko tādu prognozēt pirms gada? Es domāju, ka pirms gada, ņemot vērā, protams, to, kā sāk attīstīties notikumi, jau 13. Gada nogalē situācijas sāsinājumi mēs jau prognozējām, bet to, ka notiks tik ļoti radikālas izmaiņas starptautiskajā kārtībā, īpaši Eiropā, Krīmas aneksija, notikuma attīstība Austrumu Ukrainā, to jāsaka, laikam tik tālu prognozēt īsti nevarēja neviens, ne. Latvijas ārlietu ministrijā neteiksim, cik es zinu, arī daudzās Eiropas Savienības vai NATO galvaspilsētās. Bet tajā pašā laikā mēs arī dzirdam, piemēram, Edvards Lūkas ir teicis, ka tātad šie te notikumi Ukrainā beidzot ir parādījuši to, ka Baltijas valstīm ir bijusi taisnība, kā viņš teica, un tas ir parādīts rietumiem, kas it kā tam nav ticējuši. Tad mēs to esam teikuši vai ne pirms tam? Teiksim tā, to, ka kopš Krievijas-Gruzijas kara laika mēs redzējām, ka Krievijā pakāpeniski gan iekšpolitiski, gan faktiski arī tās ārpolitika attīstās, teiksim, daudz agresīvākas notis, to mēs teicām. Un mēs brīdinājām, cits starpā es gribētu teikt, ka vēl 13. Gada septembrī, kad viņā Lietuvas prezidentūras Eiropas Savienības laikā bija neformāla ārlietu ministru sanāksme, kad ļoti daudz runāja par Sīriju. Tajā brīdī dienas kārtības jautājums numur viens bija bombardēt, nebombardēt Sīriju. Gan Baltijas valsts, gan Zviedrija, gan Polija vērsa pārējo Eiropas Savienības kolēģu uzmanību, arī ASV valsts sekretāra uzmanību, ka mūs satrauc arī notikumi tajā brīdī Ukrainā. Ekonomiskais spiediens, mēs brīdinājām, ka tas varētu pārvērsties arī par ļoti stingru politisku spiedienu. Ko gan mēs neviens nebrīdinājām, būsim godīgi un arī nevarējām prognozēt, ir piemēram tāda situācija kā Krīmas aneksija, ka faktiski 21. Gadsimta sākumā, kad ir tomēr tik ļoti stingri attīstījusies starptautisko tiesību sistēmu, tas pats Helsinku nobeiguma akts pēkšņi, kāda valsts, turpat 2,5 nedēļu laikā, ar varu anektē citas valsts teritoriju. Kad tas notiks tādā veidā, tur gan man jāsaka, ka laikam neviens tik gaišadzīgs gan nebija bijis. Jā, tas patiešām pārsteidzoši ir 21. Gadsimtā ar karaspēka tankiem veikt aneksiju. Kāpēc jūsuprāt Krievija tā toreiz rīkojās? Ir dažādi viedokļi par šo tēmu. Piemēram, viens no viedokļiem ir tāds, ka Krievijas tā laika ekonomika, un tās rezerves, kas viņai bija uzkrātas, gan valūtas, gan dažādas citādas, un arī naftas cenas bija labas, ka viņi domāja, acīm redzot, ka viņa var to atļauties, ja? Un kad jeb kādas sankcijas, kas tam varētu sekot, tās viņa varēs pārciest. Pirmkārt, es domāju, ka, un šeit ir, protams, divas zinātniskās skolas, viena, ka tas bija sen izplānots un vienkārši tika gaidīts īstais brīdis, un otra ir, ka tomēr tie lēmumi vairāk ir bijuši spontāni, ņemot vērā notikuma attīstību Kijevā, asiņai no Maidanu, un faktiski pēc tam arī prezidenta Janukoviča bēgšana, ka faktiski redzot, ka Ukraina lielā mērā tomēr izvēlās Eiropas ceļu, ir gatava noslēgt asociācijas līgumu, tas bija zināmā mērā spontāns lēmums, lai radītu problēmas, jo tajā brīdī, kad parādās teritoriālas problēmas, būsim godīgi dalība Eiroatlantiskajās struktūrās, ir zem liela jautājuma, mēs paši redzam, kas notiek kaut vai ar Gruzijas ceļu uz NATO, ar Gruzijas ceļu uz Eiropas Savienību. Tas tā kā būtu, teiksim, tādi divu zinātnisko skolu strīds. Es personīgi domāju, ka lielā mērā šis lēmums bija saistīts ar to, ka pirmām kārtām tam tiešām varētu būt militāra strateģiska nozīme jūras kara bāze. Otrām kārtām es piekrīstu tiem, kas saka, ka visticamāk pieņemot šo lēmumu, partneri Maskavā uzskatīja, ka Eiropas Savienība un NATO nereaģēs, ka nebūs nekāda veida tādu ekonomisko sankciju vai kaut kādu spiedienu, mazliet viņi parunās un aizmirsīs. Domāju, ka varbūt pat viņiem varēja būt taisnība līdz pat jūlijam, kad tika notriegts Malaizijas aviolīnija Boeings un kad faktiski tika piemērotas pirmās reālās ekonomiskās sankcijas, kuras, kā mēs redzam, tomēr
zināmu efektu dod. Jūs minējāt partneri Maskavā, ja, tātad tomēr Latvija un Eiropas Savienība joprojām uzlūko Krieviju kā partneri. Ja. Es īpaši izvēlējos šo teiksim, apzīmējumu tādā veidā, ka, kā jūs zināt, tad visu šos vairāk nekā 20 gadus Rietumu pasauli darīja visu, lai tomēram pakāpeniski integrētu Krievijas federāciju gan tajā politiskajā, gan vērtību, gan ekonomiskajā telpā, kas mums ir. Un tiešām līdz pat, jāsaka, nu martam, aprīlim, varbūt pat vasarai, lielā mērā visa Eiropas Savienība tika uzlūkojies Maskavu un Krieviju kā tomēram valsti, ar kuru veidot partnerību. Kas notiks tagad, ir ļoti grūti teikt. Mums faktiski viss 2014. Gads ir pagājis krīzes vadības režīmā arī Eiropas Savienībā. Un pirmā strateģiskā diskusija par Eiropas Savienības tālākām attiecībām ar Krieviju tādā vidējā ilgtermiņā būs nākamā gada janvārī. Un tad es domāju, ka ļoti daudz lietas tiks pārunātas un izkristalizēsies iespējams kaut kādu jaunu stratēģijas elementu. Vai mēs varam runāt par strateģisku partnerību, kā tika runāts līdz šim visu laiku, domāju, ka nē. Es saprotu, ka mums ir jādomā tagad par to, kā veidosies jaunais attiecību modelis pie tā situācijas attīstības, nu, teiksim, pagrieziena, kāds ir bijis 2014. Gads. Jā. Attiecībā uz sadarbību, tādu politiskā līmenī sadarbību starp Krieviju un Eiropas Savienību un arī Latviju, tad ir vesela rinda, teiksim, tie sadarbības līdzekļi, ja veidi, kādā viņi notiek. Nu, piemēram, ir tāda Latvijas-Krievijas starpvaldību komisija, ja, kuras priekšsēdētājs, cik es saprotu, jūs arī esat. Ja. Vēl ir arī parlamentu līmenī, ja, tātad sadarbības šīs te grupas. Cik efektīva ir šāda veida sadarbība tagad pēc tās jau agresijas? Nodalīsim divas lietas. Viena ir, teiksim, politiskā sadarbība Eiropas Savienības Krievijas līmenī, kas faktiski no 2014. Gada marta kopš Krimas aneksijas, teiksim, samita formā vai tāda augsta līmeņa, sadarbības formā ir iesaldēta. Tai pašā laikā neizmirsīsim, ka Eiropas Savienība, tāpat kā citas valstis, dara visu, lai nu, politiskiem līdzekļiem dialogu ceļā vispirms risinātu to situāciju, kāda tā ir attīstījusies Austrumukrainā. Mums ir arī faktiski pieņemta, manuprāt, varētu runāt par ilgtermiņa Krimas neatdzīšanas politiku, kas nepieļauj nekāda veida Eiropas Savienības uzņēmumu pilsoņu ekonomisko sadarbību. Otra lieta, protams, neatsmirsīsim to, ka Latvija un Krievija ir kaimiņu valsts. Mums ir ļoti daudz praktiski ikdienas problēmu. Starpvaldību komisijas darba grupas dažādos jautājumos ir strādājušas arī šogad. Nu, kaut vai robežu šķērsošana, transports. Gribētos redzēt, protams, arī, ka sadarbība turpinās noziedzības apkarošanā, jo kaimiņu valstīm ir arī veseli rīna praktiski jautājumi, kur vienkārši būs jārisina. Vai starpvaldību komisija notiks 15. Gadā vai nē, tas lielā mērā tomēr būs atkarīgs arī no tā, kā risināsies situācijas nu, tālāk attīstība gan Ukrainā, gan Eiropā kopumā. Ir bijusi arī tāda, vēl ar viens, kas saprotu, ir vēsturnieku komisija, kas sadarbojas Latvijas-Krievijas vēsturnieku komisija. Vai tāda vēl pastāv un kāda tur tā darbība notiek? Komisija kā tāda pastāv, viņa tika izveidot 2011. Gadā balstoties uz Krievijas tālaika prezidenta Medveģeva un Latvijas tālaika prezidenta Zatlēra vienošanos. Tā pašā laikā Latvijas vēsturnieki ir paziņojuši, ka ņemot vairā notikumus Ukrainā, viņi savu līdzdalību, līdzdarbību šajā komisijā uz nenoteiktu laiku iesaldē. Runājot par to, par sankcijām, ja, tā tad lielā mērā varbūt mums ir kaut kādas tīri praktiskas lietas, ko mēs risinām tajās komisijās, bet visam tam pārdabiski ir Eiropas politika ja, un šajā gadījumā sankcijas un no Krievijas pretsankcijas. Cik kaitīgas, ja, jeb, nu, teiksim tā, cik liela negatīva iespēja šīs sankcijas jūsuprāt ir atstājušas uz Krievijas ekonomiku?
Nu, šobrīd, manuprāt, vēl ir ļoti grūti precīzi izanalizēt, kāda ietekme ir bijusi tieši pašām Eiropas Savienības, Amerikas Savienoto valstu un citu rietumu valstu noteiktajām sankcijām, cik liela ietekme ir bijusi naftas cenu kritumam un līdz ar to arī, protams, rubļa vērtības kritumam. Jebkurā gadījumā nu, tā informācija, kas ir manā rīcībā, liecina, ka pēdējo mēnešu laikā kapitāls, tieši ārvalstu kapitāls investīcijas no Krievijas aizplūst, un tas faktiski lielā mērā ir bijis saistīts ar piemērotajām sankcijām. Tur, teiksim, šie vērtējumi ir ļoti dažādi. Mēs runājam par 110 līdz 140 miljardiem dolāru. Grūti šobrīd vēl tomēr novērtēt to efektu, bet mēs redzam, ka tāds ir. Mēs tomēr redzam, ka lai arī formāli Eiropas Savienības noteiktajās sankcijās nav ar atpakaļojušu datumu noteiktās militārās tehnoloģijas, teiksim, piegādes pārtraukums Krievijai, tomēr Francija ir apturējusi, un es nezinu, vai un kad tāds darījums vispār vēl var notikt, bet ir apturējusi divu helikopteru bāzes kuģu piegādi Krievijai, tā kā mēs redzam, ka gan tehnoloģija, gan ekonomikas jomā efekts tam ir. Ja mēs redzam, ka šobrīd situācija Krievijā tieši ekonomiskā ziņā pasliktināsies, un tādas ir visas prognozes, ieskaitot arī Krievijas puses prognozes, tad šīm sankcijām, ja viņas netiek pārskatītas, manuprāt, ir vēl lielāka ietekme nekā tās bija, piemēram, pašā sākumā, kad ar zinām bravūru tika teikts, viss ir kārtībā, mūs tas neietekmē. Mūsu nostāja, Latvijas nostāja, ir līdzīgi ļoti daudzām Eiropas Savienības dalību valsts nostājām. Mēs atdalām Krimas, kā jau es teicu, neatzīšanas politiku, kas ir visticamāk ilgtermiņa politika, no tām sankcijām, kas ir piemērota saistībā ar situāciju Austrumukrainā. Būs reāla situācijas uzlabošanās, esam gatavi runāt par sankciju pārskatīšanu, nebūs. Nu, tādā gadījumā sankcijas paliek spēkā, būs pasliktināšanās, nav izslēgta arī, protams, arī jauna sankcija piemērošana. Šobrīd tā situācija Austrumukrainā ir tāda ļoti divdomīga. No vienas puses ir daudz pozitīvu signālu, kaut vai pēdējā gūstekņa apmaiņa, kas ir tikko bijusi Minskas sarunas. Un tā tālāk no otras puses, nu, mēs redzam arī, ka līdz reālam noregulējumam, ievērojot Ukrainas intereses, ievērojot teritoriālo nedalāmību, laikam vēl ir labs ceļš ejams. Jā, bet es, jūs minējat uzlabojumus, ja kaut kāds uzlabojums, ja varētu būt, tad varētu būt arī kaut kāda veida sankcija. Pārskatīšana. Jā, pārskatīšana. Mīkstināšana var būt dažu atcelšana. Bet nu, kāds tas uzlabojums, nu, teiksim, viņam būtu jābūt Krievijas aiziešanai no Krimas, faktiski? Kā es teicu, mēs visticamāk runājam par divām pieejām. Pirmā lieta ir Krimas jautājums. Man absolūti nav ilūzija, ka šis jautājums var atrisināties tuvāko mēnešu vai gadu laikā. Es domāju, ka mēs šeit esam nonākuši turpat, kur piemēram Moldova ar Piedņestru vai Gruzija ar Dienvidosetiju un Abhāziju. Tas būs vairāku gadu, varbūt pat desmitgažu jautājums. Tā pašā laikā mēs esam redzējuši, ka gan Eiropas Savienība, gan tagad arī Amerikas Savienotās valsts ir lēmušas par, kā jūs teicu, visa veida ekonomiskās sadarbības ar Krimu pārtraukšanu. Mēs arī no savas puses, lai gan tā vēl nav kopēja Eiropas Savienības nostāja, bet Latvija arī izsniedz Krimas iedzīvotājiem vīzes Kijevā, nevis Maskavā, uzskatot, ka tas ir Ukrainas, teiksim, teritorija. Un šeit es domāju, ka šis nu, neatzīšanas politikas metodes būs vēl labu laiku spēkā. Un tad mums ir Austrumukraina. Austrumukraina, kurā mēs redzam, ka septembrī ir bijušas Minskas vienošanās, diemžēl netiek pildītas. Nu, mūsu izpratnē situācijas uzlabošanās varētu sastāvēt no šādiem elementiem. Pirmkārt, reāls pamiers, jo ik pa brītiņam tomēr tur iet bojā cilvēku un karadarbība notiek. Otrkārt, Minskas vienošanās iedzīvināšana, kam ir arī piekritusi Ukrainas puses. Un treškārt, protams, Ukrainas-Krievijas robežas slēgšana, nu, visu karavīru, kas ir atvaļinājumā, Krievijas karavīru atsaukšana no Ukrainas austrumiem. Jā, ja Ukrainas valdība, Ukrainas tauta ir gatava runāt par autonomiju, par kaut kādām īpašām tiesībām šiem reģioniem, tas būtu jārisina Ukrainas pašas valdībai, parlamentam un visiem pārējiem, bet principā, tad mēs varētu runāt par situācijas uzlabošanos, un tad tiešām varētu būt tā, ka lai šo situāciju kaut kādā veidā veicinātu, tad
arī šīs sankcijas varētu tikt sadaļā, kas tika pieņemtas tieši kontekstā ar notikumiem Ukrainas austrumos, lai šīs sankcijas tiktu mīkstinātas. Jūs minējāt atvaļinājumā Ukrainā Krievijas armijas karavīri. Nu, faktiski visi to redz, visi to zina arī rietumos, ja, ka tur atrodas Krievijas armijas karavīri un ļoti daudz un arī militārā tehnika. Bet tajā pašā laikā nu, mēs to visi zinām, redzam, bet lietojam to retorikas faktiski, ko lieto Krievija. Mums tie karavīri tur ir atvaļinājumā. Ja? Mēs, kā saka, neko pa viņiem nezinām. Ja? Kā tad īsti ir Eiropas Savienības attieksme? Ja, to es minēju, protams, es zinām ironijas tēvu. Protams, ka visi veidi informācija, gan plašsaziņas līdzekļu sniegtā informācija, gan informācija, kas ir mūsu rīcībā no arī dažādām izlūkošanas iestādēm, liecina, ka tur atrodas Krievijas federācijas bruņtehnika, tur atrodas Krievijas federācijas karavīri. Un par to tiek runāts visās sarunās ar Krievijas pusi, kad reāli šie karavīri, šī bruņtehnika, šīs vienības tur ir. Un ko viņi atbild? Un atbild, protams, ir tieši tā, ko mēs te tikko arī apspriedām, kad nē, nav, bet nu, ja kāds ir devies atvaļinājumā pakarot, teiksim, Jaunkrievijas, jeb Novorosijas, kā viņi dažreiz dēvē, vai Doņeckas, tā saucamās, vai Luhanskas tautas republikas pusē, mēs to nevaram ierobežot. Nu, jebkurā valstī, Latvijā, visās, cik es zinu, NATO dalību valstīs un ne tikai, karavīri vienkārši aizbraukt atvaļinājumā uz citu valsti karot nevar. Nu, tas, protams, apgalvojums neiztur kritiku, tas tiek norādīts, bet, kā jūs ziniet, šīs sarunas, kas ir gan Eiropas Savienības valstu vadītājiem, ārlietu ministriem ar Krievijas pusi, ir ļoti, ļoti smags. Bet faktiski tas ir starptautisko tiesību izpratnē faktiski noziegums, ja, ja tādā veidā tur karo. Un es, piemēram, šodien lasi, manuprāt, tas bija Washington Post, kur bija rakstīts tātad par šo te gūstekni, ja, kas ir Ukraiņu gūstekne, tā lidotāja, Savčenko, man liekas, viņš sauc. Krievijā, kas tiek turēta. Ja? Tātad, nu, virsrakstis pat tāds bija, ja? Nelegālie kara gūstekņi Krievijā. Ja? Tātad tam jau tas iegūst jau tādu juridisko nu, teiksim, pusi, kur var runāt jau par tīri tādiem faktiskiem starptautisko tiesību normu pārkāpumiem jau tīri konkrēti. Es domāju, ka jebkurā gadījumā, ja mēs redzam citas valsts bruņotos spēkus, kādas valsts teritorijā, un tas nav darīts ar šīs valsts oficiālo varas iestāžu lūgumu, tad tas jau pats pa sevi ir pretrunā ar ANO hartu, tas ir pretrunā ar veselu rindu starptautiskiem principiem. Es, protams, nevaru tagad analizēt varbūt detaļās starptautiskās tiesības vienā vai otrā jomā, bet es varu pilnīgi noteikti teikt, ka, un to mēs esam teikuši daudzreiz, un arī šajā sarunā jau esam skāruši, šo jautājumu, ka tas, kas notiek faktiski no 14. Gada februāra beigām marta saistībā gan ar Krimu, saistībā ar visiem notikumiem Ukrainā, ir pretrunā ar starptautiskajām tiesībām. Un tālāk jau mēs varam runāt par detaļām, bet to, ka šobrīd lielā mērā notiek teksim, faktiski visas starptautiskās kārtības un tiesību revīzija vienpusējā kārtā, nu, tas arī visiem fakti, kas ir skaidredzams. Jā, nu, Krievijas pozīcija ir tāda, ka tas nav pretrunā, jo tajā brīdī, kad viņi anektēja to Krīmu, ja, un vispār tie notikumi tur sākās tā agresija, ka tad nedarbojās Ukrainas konstitūcija, kas bija atcelta. Ja, tas ir viņu arguments, ja, kas tiek izteikts. Nu, redziet, tad mēs nonākam pie ļoti daudz un dažādām interesantām diskusijām par 1954. Gada Padomju Savienības, Krievijas federācijas un Ukrainas Padomju Socialistiskās republikas attiecīgi augstāko padomju lēmumu, kas tagad vairs īsti nesot spēkā, tāpēc, ka kādam liekas, ka tas netika izdarīts, tā kā tam bija jātiek izdarītam. Nu, nav īsti tā, ka tā laika Ukrainas konstitūcija nebija spēkā. Protams, ka tajā nedēļā, kad prezidents Janukovičs aizbēga no Kijevas, patvērās nezināmā vietām, bet sam sevi atrada jau Krievijas federācijas teritorijā. Protams, ka brīdī, kad nebija Ukrainas prezidenta, tā laika Ukrainas augstākā rada,
ja Verhovna Rada nolēma par to, ka tad attiecīgi prezidents nepild savus pienākumus, iecēla prezidenta pienākumu izpildītājiem, pēc būtības likumīgā vara tur bija. Tas, kas, protams, bija tā laika lielākā problēma, ka šādas varas maiņas gadījumā, protams, ka teiksim, varas vertikālas izplūst, ir diezgan revolucionāra situācija. Es pats biju 28. februārī, nedēļa pēc notikumiem Maidanā, nedēļa pēc prezidenta Janukoviča bēgšanas. Es redzēju, kāda atmosfēra valdīja gan valdības, gan parlamenta mājās. Faktiski tas atgādināja lielā mērā kaut kur mūsu 91. Gadu. To, kas notika janvāra barikāžu laikā, kas notika augusta notikuma laikā. Bet tajā brīdī neaizmirsīsim vēl vienu lietu, ka Krievija 94. Gadā ar savu parakstu, tālaik prezidenta parakstu, garantēja Ukrainas teritoriālo integritāti. Un tas ir starptautiski atzīts tiesisks dokuments, kur jebkurā gadījumā nekādi nevarēja ignorēt vai pārkāpt, bet tas tika izdarīts. Tā kā es tur neredzu tieši saikni runājot par Ukrainas konstitūcijas maiņu, kur tiešām vien brīdi spēkā bija viena redakcija, otra, bet tā ir Ukrainas paša suverēna darīšana, kādas konstitūcijas, kādas pamatlikumus šī valsts pieņem un īsteno. Jā. Vēl varbūt nobeidzot šo tēmu, runājot nedaudz par to Krievijas motivāciju vēl. Ja? Jūs jau minējāt, ka Krievija savā ziņā izmantoja to iespēju, ja, kas radās, tātad, kad izveidoja šis haoss savā ziņā Ukrainā, lai nepieļaut to, ka Ukraina pievienojas, piemēram, NATO vai kaut kā tam līdzīgi tuvinās rietumiem. Ja? Tad, cik jūsuprāt ir vispār racionāls tās Krievijas bailes no NATO, ko viņi pastāvīgi uzsver? Es baidos, ka šeit mums šī diskusija notiek jau gadiem ar Krievijas federāciju, sākot arī jau no 90. Gadu vidus, kad Baltijas valstis, Višegradas valstis, Rumānija, Bulgārija izteica vēlmi pievienoties Ziemeļatlantijas līguma organizācijai. Visu šo laiku, sevišķi 97. Gadā, kad tika parakstīts Krievijas NATO pamatakts, attiecīgi pamatakts, un pēc tam 2002. Gada Romas deklarācijā tika ielikti principi, kuros tika skaidri pateikts, ka NATO Krieviju neapdraud pastāvīgu infrastruktūru, lielus spēkus vai kodolieroķus jaunajās, tā laika jaunajās dalību valstīs, jo mēs vairs par sevi kā par jaunu runāt nevaram. Neizvietos. Un tas tur bija rakstīts, starp citu? Par to, kad netiks izvietoti lieli spēki, infrastruktūra, tas ir atzīmēts 97. Gada pamataktā, bet tur ir arī skaidri norādīts, ka tas ir ņemot vērā to, kā situācija attīstās 97. Gadā. Un 97. Gadā šobrīd mums ir tāla, varbūt pat skaista miera pilna pagātnie pretīm tam, kas ir 14. Gadā. Tā kā es principā uzskatu, ka teiksim, runas par to, ka NATO apdraud Krieviju nav paties. NATO ir darījis daudz, lai izveidot NATO-Krievijas padomi. Ir bijuši daudz un dažādi praktiskās sadarbības formāti. Gan Afganistānā, gan saistībā ar informācijas apmaiņu. Nu, diemžēl, jau no 7. Gada mēs pakāpeniski redzam, ka Krievija atteicās no dalības līgumā par parastajiem ieročiem Eiropā. Un ir veseli indeksim pasākumi. Starp citu neizslēdz arī to, ka jau tajā brīdī bija pieņemts lēmums sākt ļoti plašu modernizācijas programmu šeit pie mūsu robežām. Pakāpeniski no tādas sadarbības mēs esam pārgājuši pie tā, ka NATO tiek uzskatīts par galveno pretinieku, kā vakardien tieši tika arī apstiprināts jaunajā Krievijas militārajā doktrīnā. Mēs tā joprojām neuzskatām. Mēs uzskatām, ka, un šeit es runāju vairāk arī kā NATO vārdā, ka NATO nekad nav bijis tāds draudz. Bet, nu, protams, kad mēs nevaram noskatīties arī mierīgi, ja notiek starptautisko tiesību pārkāpums un sapcītu NATO lēmumu par palielinātu klātbūtni šeit Baltijas reģionā Polijā, tika pieņemta pēc notikumiem Krimā, nevis pirms tam. Līdz ar ko baidos, ka tas vairāk tiek izmantots, lai, protams, baidītu savu sabiedrību. Otra tēze, kas neiztur kritiku, ka visa šī Rietumu, Eiropas Savienības, ASV politika ir vērsta uz režīmu maiņu Krievijā. Tas nav neviena mērķis. Galvenais, ko šobrīd mēs gribam panākt, ir, ka Krievija atgriežas tajā starptautisko tiesību sistēmā,
kāda valde vai valdīja Eiropā līdz šī gada sākumam. Bet nu kāds tam tā reāli tic? Nu, pastieties pēdējā laika izteikumus, gan Krievijas oficiālo amatpersonu, gan teiksim, arī pārējo, kur šī retorika NATO mūs apdraud, mūs grib nospiest uz ceļiem, vai teiksim, grib panākt režīmu maiņu, tāda ir no vienas puses. No otras puses, jā, 2014. Gads savā ziņā bija apjukuma gads daudzās galvaspilsētās. Tas gan. Jā, tagad aiziesim reklāmā un pēc reklāmas arī turpināsim sarunu ar ārlietu ministru Rinkeviču kungu. Labdien, cienamies skatītāji, jūs turpināt skatīties raidījumu Globus un mēs turpinām sarunu ar Latvijas ārlietu ministru Rinkeviču kungu. Vēl nobeidzot šo te Ukrainas tēmu, tagad viens no jautājumiem aktuālākajiem, kas Ukrainā tiek izskatīts, tā tad ir viņu vēlme pievienoties NATO, ja viņi paši to ir paziņojuši un izskatās, ka tur ir arī tautas atbalsts un nu, kaut kādā veidā šis process tur tiek uzsākts. Krievija savukārt ir paziņojis, ka nu, tikai pār viņas līķi, ja, teiksim tā, ja viņi to nekādā gadījumā nepieļaus un visādā veidā pretosies tam. Kāda ir Latvijas pozīcija? Mēs atbalstam Ukrainas pievienošanos NATO? Redziet, NATO kopumā ir atvērto durvju politika. Un, protams, ka arī mēs esam gājuši faktiski tam procesam, ko sauc par pievienošanos NATO, saskaņā ar vēl 1995. Gadā NATO apstiprināto pētījumu par NATO paplašināšanos, kur ir definēti kritēriji, kur ir definētas konkrētas lietas, pirms jebkura valsts var kļūt par NATO dalību valsti. Mums pozīcija kopumā par NATO paplašināšanos vienalga, vai tie būtu Balkāna vai kāda cita vai valsts. Vai pirmā Krievija? Jebkura valsts, kura vienā brīdī vēlētos sākt sarunu. Tātad mūsu pozīcija ir pirmkārt šīm valstīm tiešām ir jāatbilst pilnā mērā kritērijiem. Nu, būsim godīgi, Ukrainā vēl ir ļoti, ļoti ilgs ceļš ejams, gan aizsardzības reformas jomā. Tā nav tikai aizsardzības sadaļa, tā ir informācijas drošības sadaļa. Tā ir politisko reformu sadaļa. Otrs lielais princips ir tas, ka šai dalībai ir jāstiprina kolektīvās aizsardzības spējas. Un jāsaka, ka mums pašiem būtu jāpadomā tomēr arī par aktīvāku, teiksim, savspēju attīstību. Labi, pirmie soļi tiek spērti, gan tas aizsardzības finansējums, gan vēl. Un trešais, ka trešajām ārpus NATO esošām valstīm nav veto tiesību pār kādas, teiksim, dalības, kādas valsts dalību Ziemeļatlantijas līguma organizācijā. Vienlaikus es pats esmu bijis, nu jau jāsaka, gandrīz 20 gadus šajos procesos un vērojas un arī piedalījies no tādiem dažādiem skatu leņķiem. Un es jau tagad atceros 2008. Gada NATO samita Bukarestē, kur valstu un valdību vadītāju deklarācija ir ierakstīts, ka ja Ukraina un Gruzija to vēlēsies kādreiz, ja tās izpildīs visas kritērijas, tad kādreiz šīs valsts var kļūt par NATO dalību valstīm. Taču es nedomāju, ka mēs šeit runājam tiešām. Un mums ir jābūt arī godīgiem pret mūsu ukraiņu partneriem, mums ir jābūt godīgiem pašiem pret sevi, ka šāda dalība ir iespējama tuvākā pārskatāmā nākotnē daudz un dažādu iemeslu dēļ. Es domāju, ka Ukrainai tiešām šobrīd ir jāsakoncentrējās gan uz reformu veikšanu, un mums tā ir jāatbalsta, gan Eiropas Savienības kontekstā, gan bruņoto spēku reformas kontekstā. Jādara maksimālais, lai valsts saņemtos, lai nebūtu, kā bija pēc Oranžās revolūcijas 4. Gadā, liels uzrāviens, un tad sanāca, diemžēl, pauze, un nekas labs nesanāca. Un, protams, ka, teiksim, no šāda viedokļa raugoties, mēs nevaram izslēgt Ukrainas dalību, un, ja šie kritēriji, šie principi tiks ievēroti, tad par to būs nopietni jārunā. Bet vienlaikus mums ir jābūt arī realistiem. Nekas, diemžēl, uz sitienu nevar notikt, kā tautā saka. Mēs paši varam būt tikai priecīgi, ka mēs faktiski ielicām aizējošu vilcienu pēdējā vagonā. Mums ir jāatbalsta Ukraina, mums ir jābūt arī ļoti stingriem gan saistībā ar tuvināšanos Eiropas Savienībai, gan NATO, ka visi principi tiek izpildīti, jo pretējā gadījumā
Mēs tikai vaināt pašu sevi. Jā. Nu, runājot par šiem principiem, nu, formāli jau viss tas tā ir. Jā. Nu, ir kaut kādi principi, ir kaut kādi cipari, skaitļi pareizāk, kas būtu jāsasniedz un tā. Ja. Bet tajā pašā laikā, nu, būsim reāli, ir tās motivācijas jau arī NATO iekšienē ir dažādas. Ja. Un viens ir tie tīri tādi formālie rādītāji, bet otrs ir tas, ka daudzi baidās, ka vienkārši, nu kā, nu tagad pievienosies mums Gruzija vai pievienosies Ukraina un mēs tiksim ierauti karā ar Krieviju. Ja? Un tāpēc mēs, protams, izmantojam kaut kādus formālus rādītājus, lai šo situāciju attālinātu un faktiski, nu, nekad viņi nekļūs par NATO dalību valstīm. Ko jūs sakat par šādu motivāciju? Protams, ka NATO iekšēnē ir dažādi viedokļi. Neizmisīsim, ka pirms gadiem 15 NATO iekšēnē bija arī ļoti dažādi viedokļi par Baltijas valsts dalību. Ja? Bet vai mēs iestājāmies tāpēc, ka mēs izpildījām kaut kādas kritērijas vai vienkārši izmainījām šī starptautiskā konjunktūra? Pirmkārt, tomēr mēs rādījām, ka mēs ļoti, ļoti nopietni strādājam. Un, protams, ka mums palīdzēja tas, ka faktiski NATO un Eiropas Savienības integrācijas procesi bija faktiski paralēli. Un daudzas lietas, ko mēs darījām, teiksim, šeit iekšēnē, gan korupcijas apkarošana, gan, teiksim, politiskās reformas, gan ekonomiskās reformas palīdzēja dalībai abās organizācijās. Es vēlreiz saku, tāpēc es arī negribu šobrīd radīt kaut kādus maldīgus priekšstatus, ka kādas valsts, kur jūs minējāt dalību NATO, ir jautājums, kas izšķirsies ātri. Motivācijas un arguments ap citu ir dažādi. Ja mēs runājam, piemēram, par Melnkalnes dalību, kuras dalība NATO šobrīd varētu būt visreālākā, tad joprojām vēl 14. Gadā izvērtējot progresu, tomēr liela daļa NATO dalību valstu uzskatīja, ka drošības iestāžu reforma, drošības iestāžu pārveida no tās atkarības no kādas trešām, no kādām trešām pusēm ārpus NATO ir pietiekami liels, lai tomēr atlikt šo jautājumu, atlikt līdz 15. Gada beigām. Tāpat tika vērtāts sabiedrības atbalsts, kas tur nebūtu nav tas augstākais, un arī atsevišķi reformu jautājumi. Par Melnkalnu, teiksim, politisku domstarpību nav. Tā pašā laikā, redzot, ka ir atsevišķas jomas, kas var pēc tam būtiski iedragāt, nu kaut vai informācijas aizsardzību NATO ietvaros, tomēr tika pieņemts lēmums iedot vēl pusotru gadu, pagaidīt, tad skatīties, būs progress, būs uzaicinājums sākt sarunas par pievienošanos, nebūs progress, nebūs. Tā kā šeit ir neapšaubām politiskā komponente, un, protams, ka pašreizējos apstākļos es pilnīgi skaidri zinu, pie tam tas ir vienbalsīgs lēmums, kad tāda NATO atbalsta nebūs. Kopēji dalību valstu, piemēram, Ukrainai, Gruzijai, mēs gan daudz strādājam, lai pakāpeniski tomēr mainīt šo viedokli, bet arī starptautiskā situācija mainās diezgan radikāli, bet ir arī vesela rinda nopietnu darāmu lietu, kas arī ietekmē beigās šo politisko lēmu. Jā, runājot par mūsu situāciju šajā tad drošības kontekstā, ja, nu jā, jūs jau minējāt, ka mēs stājāmies NATO, tad mēs bijām saņēmušies, tad mēs arī tos rādītājus izpildījām, un tad laikam arī tie 2% leģendārie tika izspiesti. Bet šodien, ja, šodien situācija cita, un es pavisam nesen šeit izlasīju Kato institūta pētnieks, ja, Amerikā, ir paudzis tādu viedokli Newsweek žurnālā, ka ir absurdi apgalvot, ka ASV būtu jārūpējis vairāk par Baltijas valsts aizsardzību, nekā tās pašas to dara. Ja, tātad, un tas viņa secinājums, ka Latvijas un Baltijas valstu attieksmi pret savu drošību ir nenopietni. Ja viņš uzskata, cik lielā mērā jūs domājat, ka tas ir nu, teiksim, pamatots viedoklis? Nu, Kato institūts bija ļoti arī kritisks un skeptisks. Un es pat atceros ļoti sen atpakaļ lasot šī institūta analītiķu arī viņu dalību semināros, konferencēs, kas bija veltīti NATO vēl 2002. 4. Gada paplašināšanās raundām. Viņiem bija ļoti kritisks viedoklis arī tad. Gan par Baltijas valsts aizsardzības, teiksim, spējām, gan par to, ko mēs saucam par aizsargājamību, vai tas ir iespējams. Un bet varbūt, ka ir bijis ļoti objektīvs viedoklis. Šīs diskusijas bija vēl pirms mūsu uzņemšanas, ja mūsu iestāšanās NATO. Tomēr kopējais viedoklis prevalēja, ka ja ir politiskā griba, tad arī Baltijas valsts ir aizsargājams. Bet tā tad
šie argumenti ir diezgan daudz jau cilāti pirms kāda laba laika. Nu, varbūt tagad viņi nāk atpakaļ. Bet, nu, teiksim, otra lieta, jā. Pašreizējais arguments, ka vai kādām vajadzētu vairāk bažīties par mūsu aizsardzību nekā mums pašiem, ir tiešām vietā. Tiešām ekonomiskās krīzes laikā, diemžēl, krita gan aizsardzības izdevuma procents, gan diemžēl, mums ir jāskatās uz lietām kopumā, tika samazināts ievērojami arī budžets gan valsts robežsardzē, gan policijai, gan drošības iestādēm. Un, protams, ka tajā brīdī cīnoties ar ekonomiskās lejupslīdes sakām, lai arī bija diezgan daudz diskusiju, ka nedrīkst tādā veidā pazemināt aizsardzības izdevumus, tas tika izdarīts. Līdz ar ko jāpiekrīt, ka mums ir jādara viss, lai maksimāli ātri savspēja robežās nodrošināt mūsu aizsardzības spējas, mūsu iekšējās drošības spējas, jo es viņus vairs nevaru skatīt atraut, tās ir abas jāskata kopumā. Bet, nu, būsim arī realisti, pat ja mēs, teiksim, jau šodien izpildīt, viņš arī pārmeta šis kungs Igaunijai, ka tā pilda 2%, bet vajag vēl vairāk. Ja? Nu, mēs varam arī 10% novirzīt, bet būsim, protams, realisti, lai cik mēs būtu labi sagatavojušies atsevišķās jomās, mēs bez sabiedroto atbalsta pilnībā sevi aizsargāt nevaram. Tas nekad nav bijis noslēpums nevienam. Un tas, ko NATO šobrīd dara jau no aprīļa šeit reģionā, tas tikai parāda, ka alians ir nopietna par savu dalību valstu aizsardzību, bet dalību valstīm neapšaubām drusku vairāk ir jādara pat. Ja, teiksim, mūsu pašreizējais grafiks ir saskaņots ar NATO līdz 2020. Gadam, bet mēs arī runājām nesenā vizītē ar NATO ģenerāla sekretāru, jauno ģenerāla sekretāru Stoltenbergu, ka, protams, viena lieta ir aizsardzības jautājumi, bet ir arī jādomā, kā aizsardzības sistēma, kā NATO kopumā iesaista arī robežsardz iekšējās drošības struktūras, jo hibrīda karš vairs nav par tankiem un lidmašīnām. Daļai piekrītu kritikai, bet kritika līdz galam nevar pieņemt, jo tad ir jautājums, nu labi, ne 2%, nu 10%, varbūt 15%. Bet nu ar visu to mēs, protams, nekad neattīstīsim tādas spējas, kādas ir citiem sabiedrotiem. Tā kā tam ir jābūt miedarbības procesam. Un dažs no šiem argumentiem, ko viņš lieto, tomēr nu, īsti pieņemt nevar, jo tad arī var prasīt par jebkuru citu valstu pat ārpus NATO, ar kur Amerikas Savienotām valstīm ir īpaši līgumi. Un arī tur, teiksim, lai kādi līdzekļi būtu ieguldīti vieni paši, šie partneri, ASV partneri galā nevarētu tikt ar problēmām. Te jūs domājat, ka Latvija adekvāti ir sagatavojusies tas ieguldījums drošībā Latvijai ir adekvāts? Nē, absolūti nav adekvāts. Es visu laiku mēģinu teikt, ka mēs tik radikāli samazinājām gan aizsardzības, gan iekšējās drošības budžets, ka faktiski 15. Gads ir pirmais gads pēc ekonomiskās krīzes, kurā mēs redzam nu, jau pirmās nopietnās investīcijas gan atsevišķās iekšlietu sistēmas struktūrās, gan arī aizsardzības ministrijas budžetā, bet jebkurā gadījumā mums vēl ir ļoti daudz, kas darāms, un tas ir tikai pirmais solis. Mēs esam šobrīd saņēmuši adekvātu atbalstu no NATO, bet mums vēl pašiem ir jātiek līdz ar adekvātu sagatavotību savās mājās. Jā. Nākamā tēma, tātad prezidentūra, ja, kas būs tad nākamā gada sākumā, pusgadu Latvija būs prezidējošā valsts Eiropas Savienībā. Jūs esat izteicies arī pagājušu mēnesi, ka Eiropas Savienības diplomātiskajam dienestam jābūt aktīvākam Ukrainas situācijas risināšanā. Ja? Tātad, vai tas nozīmē, ka tad, kad mēs būsim tā prezidējošā valsts, Eiropas Savienība būs aktīvāka šajā Ukrainas krīze? Teiksim, prezidentūras loma Eiropas Savienības ārpolitikā ir vairāk kā numuru divi, kā atbalsts palīgs Eiropas Savienības augstajam pārstāvim ārlietās. Jo ārlietu padomu vada augstais pārstāvis, un augstais pārstāvis, šajā konkrētā gadījumā mēs runājam par augsto pārstāvu Federiku Mogherini, deleģē un koordinē jautājumus ar prezidentūras valsts ārlietu ministru. Bet tas, ko es esmu teicis par Eiropas Savienības aktīvāku diplomātiju, nozīmē to, ka es gribētu redzēt, ka šajās sarunās Minskas procesa septembrī jau notika ar Eiropas Savienības augsto pārstāvu tajā laikā Katrīna Ešton.
bet ka šis sarunās, kas ik pa brītiņam notiek starp Krievijas amatpersonām un Eiropas Savienības valstu amatpersonām, tomēr klāt ir arī Eiropas Savienības diplomāti. Mēs dažreiz redzam mēģinājumus no atsevišķām valstīm uzreiz, teikšu, ka nesaukšu visas vārdā, tam nav būtisks nozīmes, un Krievijas politika nav vienīgā, kur dažreiz dalība valsts mēģina mazlietiņu spēlēt savu, varbūt kaut kādu politiku, mazliet aizainojot arī Eiropas Savienības ārpolitiku, bet mēs noteikti gribētu redzēt, ka šajās sarunās, šajā procesā tālāk arī daudz lielāka loma ir gan Eiropas ārlietu dienestam, gan augstai pārstāvei, gan Eiropas Savienībai kopumā. Jo, ko mēs arī redzējām, es domāju, ka to negaidīja neviens, varbūt pat daži cilvēki arī pašā Eiropas Savienībā, ka līdz šim mūsu politika attiecībās gan uz to, kā dēvēt šos notikumus, kas notika Krimā, Krimas aneksija, agresija Ukrainas austrumos, ka mūsu politika ir bijusi vienota. Un tas, man liekas, arī ļoti liels pārsteigums. Līdz ar ko būtu labi, ja mēs šo vienotību arī pārnesam uz konkrētu Eiropas diplomātijas rīcību. No savas puses, mēs jau esmu teicis, mēs esam gatavi kā Latvija atbalstīt prezidentūras laikā kopīga Eiropas Savienības ārpolitika, maksimāli atbalstīt augsto pārstāvi. Un ciešā koordinācijā ar viņu un arī pēc viņas lūguma, ja nepieciešams, arī aktīvi iesaistīties šajos procesos. Bet tā Eiropas Savienības iesaiste nu, šajos te Ukraina, nu, piemēram, tajā Minskas procesā, ja, vai vienalga, ja kādā veidā saistībā ar Krieviju, vai jūs tur neredzat nu, savā ziņā problēmu, nu, tieši no paša viedokļa. Ja jums ir, mēs zinām, tās attiecības ar Krieviju, nu, vismaz, piemēram, bija nesenā Putina preses konference, ja, kurā viņš daudz par Latviju nerunāja. Faktiski tur nemaz runa nebija par Latviju, bet nu, vien gan viņš minēja, ka Latvijas ārlietu ministrija neielaiž Kobzonu, ja, ne, vēl veseli virkni tos māksliniekus, ja, un tas ir pilnīgi nepieņemami, un līdz ar to arī ārlietu ministrs, Viņi ļoti skeptiski skatās, teiksim, uz jums. Nu, ko jūs varat? Es nedomāju, ka šajā konkrētā gadījumā stāsts var būt par to, ko mēs darām vai nedarām. Mēs runājam šajā konkrētā gadījumā jau par Eiropas Savienības prezidentūru. Un arī bez Latvijas ir bijušas valstis, kas ir īstenojušas atsevišķus soļus, neielaižot, teiksim, personas. Lietuva, ja? Politisku, nu ne tikai Lietuva, arī Igaunija. Lietuva ir arī, cik es zinu, citas valstis Eiropas Savienībā, kas ir gan parādījuši skaidru politisku signālu, ko tās domā par notikumiem, tāpat arī rīkojušās, nu, Itālija pavisam nesen arī ir arestējusi pāris miljardieru īpašumus, gan īstenojot arī kopīgās Eiropas Savienības sankcijas. Es šeit neredzu nekādas pretrunas, mēs esam gatavi runāt, mums nekādas varbūt īpašas mīlestības pēdējo notikumu gaitā varbūt nevar būt, bet tas nenozīmē, ka diplomāti nesrunājas. Tāpēc man visa šī te, teiksim, domāšana, kas pa brītiņam parādās, ka ja ir kādi principiāli lēmumi pieņemt no vienas otras valsts puses, ka tas pilnībā noņem kaut kādu dialogu, sarunu un līdzdalības iespējas, man tāda nav pieņemama. Mums ir pietiekami daudz piemēru, kurā ir daudzas valstis, kuras ir pieņemuši dažādas lēmumus. Tā pašā laikā nu, Krievija var uzskatīt, ka tas ir mākslinieku un vārdu brīvības ierobežojums. Mēs tomēr to uzskatījām sevišķi jūlija augusta notikumos, kā pilnīgi nepieņemam praksi, ka cilvēki te ierastos un jauktu politiku ar kultūru. Nu, es domāju, ka šeit, šajā konkrētā gadījumā vēl pastīsimies, vai mums un kā mums veiksies ar šī dialoga risināšanu. Domāju, ka mēs savu ieguldījumu varam sniegt. Bet būsim realisti, ne jau vai maza Latvija vai liela Vācija tagad brauks vai runāsies, lietas mainīsies pašā saknē. Lietas mainīsies tad, kad Krievija kardināli lems par to, cik tālu un kā tā vēlās šo jautājumu risināt. Hmm. Runājot par Krieviju, ja? Nu, Krievijā pie varas, kā mēs zinām, ir Putins, bijušais čekists un visu tā politiku viņš realizēja. Nu, mēs tā redzam, ir diezgan agresīvi. Krievijas opozīcija, gan demokrātiskā, gan dažāda cita, bieži lieto tādu saukli ja, arī savās demonstrācijās Krievija bez Putina. Ja. Kā jūs, teiksim, redzat šādu iespēju, ja
nu, teiksim tā, Putina režīms mainītos, vai viņu neievēlētu, piemēram, vai viņš kaut kādā citā veidā no Kremļa pazustu, Krievija bez Putina, tas ir, jūs domājat, tā varētu būt Latvijai draudzīgāka valsts? Es tomēr gribētu toreiz uzsvērt to, ko es teicu mūsu sarunas pirmajā daļā, ka bieži mēs jau dzirdām, ka visa Eiropas Savienības ASV, Rietumvalstu kopumā politika ir vērsta uz to, lai nospiest Krieviju uz ceļiem vai mainītu tās režīmu. Es jau teicu, ka tas tā absolūti nav. Kā attīstīties Krievijai, noteiks paši Krievijas pilsoņi. Šai ziņā, ja godīgi, es nedomāju, ka šeit būtu vietā spekulēt, kas notiktu, ja notiktu. Mēs zinām no vēstures, ka ir bijuši dažādi pavērsieni, bet es gribētu teikt, ka mūsu uzdevums jebkurā gadījumā ir strādāt ar to Krievijas varu, kāda tā ir. Neaizmirstot, ka mēs esam kaimiņi, mēs nevaram paši no savas geogrāfijas aizmukt, mēs nevaram šo valsti arī izolēt. Tas vienkārši nav iespējams kaut vai daudz un dažādu praktisku iemeslu dēļ, bet es šobrīd domāju, ka nebūtu prātīgi. Kā tas dažreiz arī Eiropas Savienības daudzus politiķu galvās ir, vai nu mēs izveidojam varoņus vai neliešus. Un tad īsti vairs nezinām, kā tālāk attīstīties. Es domāju, ka mūsu pašreizējā interese numur viens ir tiešām izdarīt visu, lai situācija 15. Gadā teiksim, nav tik saspringta, lai viņa mazliet atslāptu, lai tomēr izdarītu visu, lai Krievija atgriežas pie kaut kādas starptautisko normu un uzvedības principiem. Vai tas ir iespējams vai nē? Es šobrīd neesmu zilā kalna marta, es nevaru to noprognozēt, bet vismaz mums ir jādara viss, lai mūsu stratēģija attiecībā pret Krieviju būtu ar diviem elementiem. Tur, kur ir iespējams maksimāls politiskais dialogs, diplomātiskie centieni, ja tie nedod savus rezultātus, tad ir arī, zinām, atturēšanas vai arī spiedienu elementi. Nu, mēs zinām par sankcijām, par atturēšanas elementiem, mēs zinām, ka tās ir faktiski vairāk NATO funkcijas, bet, nu, jebkurā gadījumā mums ir jābūt pietiekami elastīgiem, saprotot, ka ir riski, ja, teiksim, šī ekonomiskā krīze pārvēršās kaut kādos zināmos sociālos nemieros, tas var radīt vēlmi uz tālākiem piedzīvojumiem ārpolitikā, kas nenāks nevienam par labu. Mēs nezinām, kurš virziens tas būs. Jeb tas var radīt arī situāciju, kurā nu, vispārējā attīstība Krievijā var būt bīstama īpaši visām tās kaimiņu valstīm, pat vairs nekontrolētā veidā. Tāpēc mēs neatrodamies laba komforta zonā pašlaik. Un, ziniet, filozofēt, kā būtu, kā nebūtu, ja būtu kāda cita vara Krievijā. Man redzot, kas notiek Krievijas televīzijā un redzot, kas notiek, teiksim, ar cilvēku apziņu, liekas, ka pilnīgi noteikti vēstures beigas mūsu attiecībās ar Krieviju neiestāsies gadu desmitiem, ja ne gadu simtiem. Vienmēr būs jārēķinās, ka ir lietas, kuras tur nevar prognozēt. Kur jūs to televīziju skatāties? Šeit Latvijā? Pārsvarāk patiesības sakot, es, protams, redzu, kolēģi sagatavo pašas interesantākās, teiksim, epizodes, bet bieži vien gadās, ka šo televīziju redzu arī kaut kur ārpusē. Iebraucot viesnīcā vai Briselē vai Luksemburgā vai kādā Erevānā, kur es tikko biju, redzot gan to, kas ir domāts, teiksim, Krievijas iekšējiem patēriņiem, gan arī to, kas ir domāts Eiropas patēriņiem. Nu jā, kāpēc es uzdevu šo jautājumu, jo principā jau visu to, ko jūs minējāt, var redzēt arī šeit Latvijā. Ja? Tātad Telekom pārraidītajos kanālos, es viņus arī skatos, un jūs arī minējāt to, tad var prognozēt to ieteikumu uz apziņu, ja? Un tad arī Krievijas vēlētājiem tā tālāk. Bet cik lielā mērā jūs redzat to, kā draudi šeit Latvijā, cik tas var ietekmēt apziņu šeit krievulodīgajiem Latvijā? Es domāju, ka tad, ja mēs paskatāmies uz socioloģisko aptauju, gan pēdējā ir veiktas nu, jau diezgan paseni, tomēr rāda ainu, ka ne pilnīgi viss, kas tiek rādīts televīzijā, tiek uztverts ar pilnu ticību. Bet ir ļoti liels procents cilvēku, kas tiešām redz, skatās, lasa arī noteikti kādus internetu portālus, ne jau tikai televīzija 21. Gadsimtā ir
Instruments ir arī sociālie tīkli, ir internets, ir arī citu instrumentu. Un es redzu to, ka, un tas varbūt arī atgriežoties nedaudz pie tā slavenā stāsta par vārdu brīvību un māksliniekiem, ka bieži vien, te mēs vairs nerunājam par vārdu brīvību, šeit mēs runājam par apzinātu elementu no hibrīda kara. Informatīva sagatavošana, informatīva smadzeņu skalošana. Vai aizliegums kaut ko dos, cik es atceros tajā laikā, kad uz brīdi tika apturēta vienas Krievijas televīzijas kanāla retranslācija, parādījās ļoti daudz satelīta ar šķīvi. Tāpēc es domāju, ka šeit mums tomēr ir jādomā par to, un es tiešām joprojām ceru un lielas cerības lieku uz NATO izcilības centru strateģiskās komunikācijas jautājumos. Es nedomāju, ka tam ir jāpaliek tikai tādam NATO centram, ka mums ir jāmēģina piesaistīt arī Eiropas Savienības resursi un kaut kā jāmēģina sadarboties. Prezidentūras laikā, starp citu, arī aizsardzības jautājumi ir vieni no tiem, kas mums ir jārisina, jo iespējams, ka jūnijā būs Eiropa padoma par Eiropas Savienības aizsardzību, tā kā tas arī labi nāk iekšā mūsu prezidentūras dienas kārtībā. Tad es gribētu redzēt tomēr piedāvājumus ne tikai aizliegt, bet arī ko darīt. Un kā tam pretoties. Nu, idejas par televīzijas kanāliem Eiropas līmenī mēs jau esam sprieduši, tur mums vēl vajadzīgs Eiropas Savienības visu dalību valstu atbalstu pagaidām. Jā, nu, raidījuma laiks ir pietuvojies beigām. Teikšu paldies jums par piedalīšanos. Paldies. Paldies. Labi.